Jau rītvakar Vilsonu verandā upesgrīvā pirmizrāde piedzīvos muzikāla dzejas izrāde Mīlestības gads. Jā, aktieris Mārtiņš Vilsons jaunajā dzejas izrādē runās Aleksandra Čaka erotisko dzeju un izpildīs Nika Matvējeva dziesmas ar Čaka vārdiem. Un šorīt aktieris Mārtiņš Vilsons ir arī pie mums viesos. Labrīt! Labrīt! Labrīt, dārgie! Labrīt! Es te esmu, jā. Jā, prieks redzēt. Prieks satikt. Jā, nu kā jūs raksturotu to šai reizē izvēlēto Aleksandra Čaka dzeju? Kas tad ir tā centrālā būtība? Droši vien kādu lasījumu arī palūksim. Nu, redzēt, sākās viss ar to, ka Nikam Matvejevam šogad palika jau 65 gadi. Ja? Un tā kā viņš bija mans draugs, es tā uzskatu, protams, es jau nebiju vienīgais, bet viņam 65 gadi un vajadzēja kaut kā atzīmēt to. Un daudz mūziķi bija apsolījušies, bet neviens viņam nedeva to jāvārdu, un es devu. Un es tāpēc arī izdomāju, ka mēs varam taisīt Čaka programmu. Bet man jau viena ir. Un tagad mēs izdomājam, ka spriežot pēc tiem diviem diskiem, ko Niks ir atstājis, tur ir, tas ir meitenēm, tā ir atzīšanās, tad mēs nolēmām, ka mēs varam, es varu pameklēt Čaka erotisko dzeju. Un es, protams, tādu atradu. Un man ir diezgan daudz dzejoļu ar erotikas pieskaņu, kas ir skaisti vienkārši. Un, mums jau bija ģenerāla mēģinājums un meitenes viss aizdomās. Es teicu, ko jūs te brīdī darījāt? Viņš saka, mēs aizdomājāmies. Tad jau viss ir kārtībā. Tāpēc ir tas mīlestības gads. Tā, protams, tas ir mīlestības gads. Jā. Un sievietes vispār, viņas ir brīnišķīgākās manā uztverē. Čaka uztverē un arī Nika uztverē, viņas ir brīnišķīgākās un nesaprotamākās būtnes uz šīs pasaules. Un mēs mēģinām kaut kādā veidā viņām pietuvoties. Brīnišķīgi, jā. Kā tā vides, starp citu, šajā Vilsona rezidencē ļauj pietuvoties? Un saprotu, tur tāds neliels tomēr cilvēku skaits ir iespējams gan jūsu skatavs, gan tie skatītāji. Tur tā pietuvošanās krietni reāli arī ir. Nu, protams, ka krietni reāli, jā. Mēs savā verandiņā varam satilpināt 20 cilvēkus. Un tā ir diezgan tāda tuvs kontakts ar skatītājiem. Bet man jau tas neuztrauc, jo es esmu spēlējis arī uz Dailes skatuves un arī tas tālākais kontakts. Saprot, ir aktieri, kur to var, ir aktieri, kur to nevar. Es uzskatu, ka es laikam būšu pie tiem, kur to var. Un spriežot pēc skatītāja reakcijas, tad viss ir labi. Bet es tādu aizrautu elpu klausās un skatās. Jā, protams, es jūs arī aicinu. Nu, es jums atstāšu maz reklāmiņu vēlāk. labi. Mēs arī šorīt esam aizrautu elpu, gatavi klausīties un skatīties, jo es saprotu, arī tur skanēs dzeja, mūzika, tas viss tā skaidrs. Jā, tas viss ir savijies vienā tādā uzvedumā. Šī būs jau trešā mūsu dzejas izrāde. Un mēs jau spēlēsim ne tikai savā verandā, mēs arī būsim Rīgā, kur mēs spēlēsim Āgenskā un Tirgū noteikti. Un, protams, visiem ir iespējas mums piezvanīt un palūkt, lai mēs aizbraucam, mums jau nav grūti aizbraukt, jo mums nav tik daudz dekorācijas kā citiem. Izbraukumu dzejas izbraukumu. Skan ļoti. Jā, skan forši, vai ne? Jā. Tā kā lūdzu, dariet tā. Nu, lūdzu, šodien arī mēs esam Jā, tagad es vispirms noskaitīšu mazu Čaka dzeju, un tad jums uzdziedāšu, un tad teikšu tā. Jaunkundz, sirds visu dienu sit man krūtīs, kā uzstādīts patafons. Jaunkundz. Drīkstu jums piedāvāt krēslu ēdienu pagrabā, pīrāgus, kūpošus brūnus, kā mūsu elpa tagad uz ielas, saldus kā pastmarku līme, ar citronu šķēlītēm planām kā cilvēku laime. Jaunkundz, drīkstu jums piedāvāt mans mētelis un ilsu zeķis. Tur. Zem galdauta balta kā krīts. Klusi jums glāstīšu ceļus. Elpošu karstāk par pasniegto tēju. Un manā vietā bez stājas runās radio skaidrunis. Reiz pāri visām savām sāpēm Es gribu brīdi priecīgs kļūt. Dod savas lūpas manām slāpēm, savu telnu manām kāpēm, kaut tikai brīdi gaismā būt. Gaismā būt.
Dod savas lūpas manām slāpēm, savu delnu manām kāpēm, kaut tikai brīdi gaismā būt, gaismā būt. Es savas šaubas putniem dodu, lai manu prieku vaļā šķir. Es drēbes nolieku un godu, mierīgs gaidu savu sodu, vien mirkli cilvēks laimīgs ir, laimīgs ir. Es drēbes nolieku un godu, mierīgs gaidu savu sodu, vien mirkli cilvēks laimīgs ir, laimīgs ir. Reiz pāri visām savām sāpēm, es gribu brīdi priecīgs kļūt. Dod savas lūpas manām slāpēm, savu delnu manām kāpēm, kaut tikai brīdi gaismā būt, gaismā būt. Tas bija ļoti, ļoti skaisti. Ļoti skaisti. Paldies, paldies Mārķiņam Vilsonam. Paldies un uz tikšanos upes grīvas verandā vai arī kādā, kā mēs noskatījām, citā iespējamā izbraukumā. Visā